Lūgumraksti, iegrāmatot pagasta valdes saraksti, pases un vēl dažādi citi dokumenti pat no 19. Gadsimta beigām. Šāds atradums pārsteidz Kuldīgas novada Kurmāles pagasta vēstures izzinātājus. Vēsturiskās vērtības atrastas bijušās pagasta valdes ēkas bēniņos zemes skaidu kārtas. Šodien dokumenti tika rūpīgi izcelti un nodoti Kuldīgas novada muzejam un par to vairāk Skrundas televīzija. Iesim skatīties, labi? Tie bēniņi, tā slēptuvīte tur augšā. Vīri, jūs tur esat? Pašā jumta čukurā jau rosās divi palīgi, kuri no skaidām uzmanīgi lapu pa lapiņai raušārā vēsturi. Pamazām piepildot kasti pēc kastes, papīra laps plānā kārtā izlikts pa visu bēniņu stāvu, gluži kā siltinājuma materiāls. Paņem vīri! Tā. To, ka bēniņos salikt kaut kādu papīru, atradusi šā brīža mājas iemītniece Mārīte, lūkojot, kurā vietā jumts laiž lietus ūdeni. Par savu atradumu devusi ziņu pagasta vēstures izzinātājai Ainai Slisarenko. Tur izskaties kaut kāds saraksts, kāds kaut ko ir tā kā meldņemt vai dots kaut kas, es domāju, kaut kāds saraksts. Man prātā tā neienāca. Ēka, kurā atrasti vēsturiskie dokumenti, celta 19. Gadsimta beigās. Šobrīd tā atrodas Kurmāles, bet savulaik tā bijusi Plānītes pagastā, kurš likvidēts 1949. Gadā. Arī pati ēka ir vēsturiski, jo tā bijusi Plānītes pagastmāja. Es esmu nedaudz apjukusi. Tad, kad pirmos papīrus ieraudzīju, nezināju, ko ar viņiem darīt. Mums ir tikai vēstures istaba, kurās mēs rīkojam dažādas izstādes. Pētīt pagasta vēsturi ir ļoti daudz, bet es domāju, ka šis materiāls ir pienāks muzejam. Kuldīgas novada muzeja darbinieki atzina, ka atradums ir vērtīgs pagasta vēstures izzināšanā. Tomēr, lai apjaustu visu iegūtās informācijas nozīmi, priekšā vēl ilgs izpētes darbs. Viņiem pirmkārt tiks veikta primāra apstrāde atputekļoti, lai viņi jūs varētu saglabāt. Un tad mēs viņus sagrupēsim pa grupām. Vecākie ir 800. Gadu beigas, tas vēl ir impērijas laiks, bet ir arī jaunāki. Te ir darbs apklaušināt vēl vietējos cilvēkus un tos cilvēkus, kas ir pieredzējuši tos laikus, varbūt kādam ir kāds stāsts, kā viņi nokļuva zem skaidām mājas bēniņos. Muzeja darbinieki jau apsolījuši, kad atrastais materiāls būs apzināts un noformēts, Kurmāles pagasta iedzīvotāji būs pirmie, pie kuriem ceļos vēsturiskā izstāde. Ieva Benefelda, Alans Peršovits, Skrundas televīzija.